Re, viss ēters ir te! Varētu teikt, ka mākslas stacija Dubulti pārtapusi par radošo laboratoriju ar realitātes šova iezīmēm. Te 9 jauni Latvijas mākslinieki visdažādākajos veidos papildina nesen notikušo projektu Māksla ir patvērums. Visi no viņiem iepriekš strādāja šveiciešu mākslinieka vadībā. Man bija tāda doma, ka gribās ieskatīties pašu jaunāko un būtībā plašai publikai nezināmu mākslinieku studijās, viņu radošajos procesos. Un otrs ir tas, ka tas ir faktiski mans tāds kuratora rokraksts profesionālais. Es vispār meklēju jaunus mākslinieks. Mākslinieki nestrādā mājās vai kaut kur ārpusē. Viņi nāk šeit, viņi būtībā nāk kā uz darbu, kā uz studiju no 9 līdz 6. Visi 9 laikā līdz 25. augustam viņi šeit rada. Skaņa, glezniecība, instalācija, dzēja, tēlniecība un performance ir tas, kā jaunie mākslinieki izpauž savu radošumu projektā, kura pilnais nosaukums ir tagadismi un runas par formu. Jaunais dzejnieks Kristiāns Iesalnieks tajā raksta poēmu. Iespējams, tā būs akapēlo poēma, bet tas būs tāds kopīgs, milzīgs darbs, iedvesmojoties no visa apkārt. Tā kā pārlikt to tekstā, jā. Katru rītu mākslinieki tiešraidē lasa un komentē Tomasa Hiršhorna tekstu veltījums formai. Jauno mākslinieku uzdevums ir to iztēloties kā savu. Mākslas stacijas telpās bez ievērības nav palikusi arī Ukrainas kara tēma. Tā arī tagad ļoti daudz ir, vai ne arī tāds ļoti ar daudz ziņām un tāds haoss it kā no vienas puses, bet no otras puses. Tas ir kaut kas vienots, visi iet uz vienu mērķi, tā kā visa sabiedrība ir šeit savienot ar savu domu, vīziju, kā mēs varētu pretoties karam arī caur mākslu. Projekts Dubultu mākslas stacijā ilgs līdz 25. septembrim, savukārt 26. augustā paredzēta visu radīto darbu prezentācija. Zane Brikmane, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.